Labrīt, klāt raidījums laimīgs un vesels, un man ir liels prieks jūs visus sveikt valsts svētkos. Ceru, ka visi esam daudzkārt vienotāki nekā citas reizes. Tad šodien mēs tiksimies ar kādu jau iepriekšējos raidījumos iepazītu viešņu, jo ir palikuši tādi daži mājas darbi, kas vēl nav paveikti, tieši tādēļ šodien lūkosim tos arī izdarīt. Līga Zeļģe ir Nacionālā teātra aktrise, televīzijas seriālu un raidījumu varone. Kādā no mūsu iepriekšējiem raidījumiem Līga stāstīja, ka viņai mēdz būt neskaidras galvas sāpes. Tāpēc Līgai veica galvas un kakla asinsvadu doplerogrāfiju un daudz citus izmeklējumus. Tomēr rūpējoties par cilvēku veselību, uzsākot diagnostiskos izmeklējumus veselības stāvokļa izvērtēšanai, nereti atklājas lietas, kuras nepieciešams izmeklēt papildus, kaut pacientam pat nav bijušas sūdzības. Tā arī Līgai, veicot analīzes, atklājās, ka nepieciešams veikt virkni papildu izmeklējumu. Sākām mēs tikai ar to, lai uztaisītu insultu profilaksi, ņemot vērā to, ka ģimenes anamnēze nav visai pozitīva, un arī lai to, lai noskaidrotu, kas tad ir galvas sāpēm par iemeslu, ko mēs arī vairāk vai mazāk esam noskaidrojuši izmeklējumos. Bet papildus veicot šos te izmeklējumus, kurus mums bija aktuāli, mēs esam atraduši vēl dažas lietas, kuras vajadzētu noprecizēt. Tā kā atsevišķās pozīcijās Līgas analīzes uzrāda atkāpes no normas, tad ģimenes ārsta Lāsma Četverga nozīmē Līgai papildus veikt vairoga dziedzera izmeklēšanu. Savukārt neiroloģe Gaļina Baltgaile ierosina arī izmeklēt aknu funkcionālo darbību. Protams, ja cilvēkam ir problēma, viņam ir jāiet viņa risinātnēs, jāaizliegs, ka tāda nav. Vai arī jākonstatē, ka tās ir bijuši tikai aizdoms un tad jāpriecājas, ka visi kārtībā. Pildot ārsta norādījumus, lai izvērtētu iekšējo orgānu darbību, Līgai veic vēdera dobuma ultrasonogrāfiju. Sonogrāfija ir ļoti ieteicama pirmām kārtām, protams, gadījumos, kad ir kādas izmaiņas, ko ārsts ir pamanījis vai no analīzēs vai sūdzību ziņā. Tā ir pirmām kārtām ļoti laba pirmā izmeklēšanas metode. Viņa nav invazīva, nav sāpīga. Un ļoti viegli izpildāma. Ja pacients nosūtīts uz vēdera dobuma orgānu ultrasonogrāfiju, tad uz izmeklējumu viņam jāierodas tukšā dušā, neēdušam vismaz 6 stundas. Dzert drīkst tikai ūdeni. Sonogrāfijā mēs varam apskatīt praktiski visus vēdera dobuma orgānus. Šeit var redzēt, ka aknu struktūra un nieru struktūra ir līdzīgas, kas norāda, ka aknas ir absolūti neizmainītas. Ar ultrasonogrāfijas palīdzību var atklāt veidojumus, cistas kādā no orgāniem, nierakmeņus, žultsakmeņus un citas iekšējo orgānu iedzimtas anomālijas vai patoloģijas. Pateicoties jaunām tehnoloģijām un digitālām iespējām, mēs varam izvērtēt arī limfmezglus apkārt aortai un apzarnī. Un šeit var redzēt šos mazos vēdera un zārnu limfmezglus. Viņi ir neizmainīti šī gadījumā, bet dažreiz pie zārnu iekaisumiem, pie kādiem zārnu vīrusiem, mēs ļoti labi redzam, ka viņi ir palielināti. Un bieži vien tas arī ir vienīgais cēlonis, kas cilvēkam tāds redzamais, sonogrāfijā redzamais cēlonis, kas cilvēkam rada sāpes un sūdzības. Pagaidām Līga var atviegloti uzelpot, jo ar aknām un nierēm viss esot kārtībā. Taču tā kā kompleksās analīzes uzrādīja nobīdes no normas vai rokdziedzera darbībā, Līgai tika veiktas atkārtotas analīzes padziļinātai vairokdziedzera funkcionālās aktivitātes izmeklēšanai. Lai noteikti vairokdziedzera patoloģijas speciāla paneļa nav, bet ir zināmi praktiskajā darbā iestrādājušies tādi algoritmi, ko mēs veicam, lai noteikti vairokdziedzera analīzes, no vairokdziedzera stāvokļa patoloģijas. Pirmām kārtām ir jāsaka, ka tas ir TSH, ko varētu uzskatīt kā skrīnīgu analīzi pie vairokdziedzera patoloģijām. TSH, kā zināms, ir hormons, ko producē hipofīze, un tas ir galvenais, kas regulē vairokdziedzera darbību, vai nu viņa ir viņu stimulējot vai arī bremzējot. Savukārt vairokdziedzera izstrādājās hormonu tiroksīns un triodtironīns, kuri savukārt atkarībā no vairokdziedzera
darbības vai nu normāli izdalās, vai pastiprināti, vai samazināti. Par hipotireozi ir runa tad, ja vairogu dziedzera darbība ir palēnināta, raksturīga miegainība, augstuma sajūta, palēnināta sirdsdarbība, atmiņas un koncentrēšanās problēmas, svara pieaugums. Veicot šos vairogu dziedzera izmeklējumus, ir jāņem vērā, ka lielākoties viss marķie mūsu organismā ir brīvā un saistītā veidā. Tie, kas ir saistītā veidā, tie kopējie vairogu dziedzera hormoni, kopējais tiroksīns, kopējais triotironīns, viņi ir, nu, parāda kopējo daudzumu, bet neataino to vairogu dziedzera hormonu daudzumu, kas ir bioloģiski aktīvi. Līdz ar to nosakot vairogu dziedzera patoloģijas, būtu tomēr vēlams un pat stingri ieteicams noteikti brīvot tiroksīnu un brīvot triotironīnu, jo tie vairāk un patiesāk atspoguļo vairogu dziedzera stāvokli. Vairogu dziedzeris ir viens no svarīgākajiem cilvēka orgāniem. Tas asinīs izdala īpašas vielas, ko sauc par vairogu dziedzera hormoniem un kam ir nozīmīga loma organisma šūnu funkcionēšanā. Tādēļ pēc analīžu veikšanas Līgai veic arī vairogu dziedzera ultrasonogrāfijas izmeklējumu. Tā kā vairogu dziedzeris ir dziedzeris, kas izdala hormonus, var gadīties, ka šīs sūdzības vai nu nav pamanāmas, vai ir nav tik izteiktas, un cilvēki bieži neiedomājās, ka vajadzētu pārbaudīt vairogu dziedzeri. Tādēļ arī vairogu dziedzeri ieteicams arī jauniem cilvēkiem pārbaudīt, lai pārliecinātos, ka ir viss kārtībā. Priecēja, ka veiktajos izmeklējumos tomēr nekādas būtiskas izmaiņas nav atklātas, taču kā jau ik katrai sievietei pienākas, vismaz reizi gadā ir nepieciešams pārbaudīt arī savu krūšu veselību. To Līgai atgādina arī radioloģa diagnoste, veicot vēdera un vairogu dziedzera ultrasonogrāfijas izmeklējumus. Līgai sākotnēji tiek veikta krūšu ultrasonogrāfija. Tā ir ātra un nesāpīga metode krūšu veselības pārbaudē. Kad tā veikta, ārsts sniedz slēdzienu. Tad sonogrāfija ir iztaisīta, neko sliktu neatradām, vesels krūts. Tā kā tas viss izmeklējums ir pirmo reizi izdarīts, tad varbūt pēc kādu pusgadu varētu atkārtot. Krūts katrai sievietei savus ir jāpazīst. Regulāri jāizmeklē, reiz mēnesī. Ja kaut ko sliktu atrod, nu tad ir jāizmeklē. Ar nožēlu gan jāatzīst, ka aizvien krūtsvēža statistika Latvijā ir gaužām skaudra. Pagājušo gadu krūtsvēzis bija biežākā onkoloģiskā lokalizācija ne tikai sievietēm, bet vispār. Krūtsvēzis ir augstākais, lielākais mirstības cēlons sievietēm. Skumji ir tas, ka tā ir ārstējuma slimība. Ja vien viņi pietiekam laicīgi atrod, tad viņi var radikāli un pamatot izārstēt. Tādēļ sevišķi tie ielaistie gadījumi, ar kuriem mums nākās pēdējā laikā saskārties, viņi ir skumi. Katrai meitenei un katrai sievietei ir jāsako savai krūšu veselībai un kā pirmā apskata ik reizi mēnesī novērtēt un iztaustīt savas krūtis pašai. Un tāpēc pēc mēneša, reizēm 5. 10. cikla dienā, vēlams krūtis vienmēr palpēt un labāk to darīt dušā, ar ūdeni, ar ziepēm, kad pirksti ir jūtīgāk un kad mēs vieglāk varam atrast šīs izmaiņas. Jaunākām sievietēm. Ja rodās kāds aizdoms, ka viņai kaut kas nepatīk, satausta kaut ko vai kāds sāpīgums vai kas, nu vispirms noteikti iet pie ginekologa. Un ginekologs izlems to, kas un kā tālāk ir darāms. Bez regulāras krūšu pašpārbaudes ir jāatceras vismaz reizi gadā apmeklēt savu ginekologu, pat tad, ja arī nekas aizdomīgs krūtīs nav atrasts. Ārsts ginekologs vajadzības gadījumā rekomendēs papildus krūts izmeklējumus. Ja jaunām sievietēm, kas baro bērnu, grūtniecēm, ir kāds problēmas ar krūtīm, tad, protams, tas ir sataustīts veidojums, sabiezējums, apsārtums. Tātad šī gadījumā izmeklēšanu mēs, protams, uzsāksim ar ultrasonogrāfiju. Sonogrāfijas laikā mēs izvērtējam krūts struktūru, audus, veidojums, redzam veidojumu, kāda ir veidojuma kontūra. Arī redzam to, kas ir veidojumā iekšā. Tad sonogrāfijā ļoti labi mēs varam izvērtēt cistas, fibradenomas, arī malignās lietas. Raidījumu piedāvā Medicīnas sabiedrība ARS un Veselības centrs 4. Raidījumu piedāvā Medicīnas sabiedrība ARS un Veselības centrs 4.
Krūšu dziedzera ultrasonogrāfija ir viens no virspusēji novietoto audu izmeklēšanas veidiem. Tā kalpo ne tikai kā izvēles diagnostikas metode jaunām sievietēm, bet ļoti bieži tiek kombinēta arī ar mamogrāfiju. Mamogrāfija būtu kombinējama metode kopā ar ultraskaņu pēc 40 gadiem, jo lielā mērā mamogrāfija šo te jūtību nosaka dziedzeraudu struktūra un ņemot vērā, jo sieviete ir vecāka, jo šie te dziedzeraudi ir ievēroja mazāk un vairāk ir tavkaudi. Tā kā šī metode ir izvēles metode padzīvojušām kundzēm. Un sievietēm, ja viņas ir dzemdējušas, ja viņām ir krūtis lielas, tad tomēr gandrīz labāk ir vienmēr sākt izmeklējumu ar mamogrāfiju, jo šeit mēs iepazīstamies ar krūšu struktūru, izslēdzam mikrokalcinātus, un, ja ir kāds problēmas, tad arī sonogrāfijā mēs varam tēmēti izvērtēt šo vietiņu, kas mums likās mamogrāfijā aizdomīga vai neskaidra. Atgādinām, ka krūšu izmeklēšana ar mamogrāfiju ir iekļauta valsts apmaksātajā skrīninga programmā. Nacionālais veselības dienests sievietēm pēc 50 gadu vecuma reizi divos gados nosūta uzaicinājumu vēstuli izmeklēt krūtis ar mamogrāfiju bez maksas. Mums nepatīkam ir tas, ka sievietes nereaģē uz to. Tikai 30% no uzaicinātājiem, to rāda statistika, nāk un izdara šos izmeklējumus. Mēs šos izmeklējumus atrodam mazus audzējus, tādus audzējus, kurus var sekmīgi izārstēt. Ja mēs runājam par krūtsvēža ielaistību, tad tie, protams, ir nu, kaut kādu procentu 30, respektīvi trešā daļa griežās novēloti. Tas jau ir situācija, kad ir kārtīgs veidojums krūtsdziedzerī, veidojumi droši vien arī padus linkmezglos vai pat audzējs ir izčūlojis. Tie pamati iemesli, ko mēs esam analizējuši tādā multicentriskā pētījumā kopā ar citām Austrum Eiropas valstīm, ir pirmām kārtām neticība, ka šī slimība var skart konkrēto sievieti, un tas ir ļoti būtiski atkarīgs arī no izglītības līmeņa, jo tas ir augstāks, jo sieviete vairāk pieļauj šo slimības esamības iespējamību, līdz ar to sako savai veselībai. Tas ir tāds pats faktors, kas ir raksturīgs citās Austrum Eiropas valstīs, neticība medicīnas sistēmā. Ka viņi ar to var tikt galā, un, protams, ka tās ir bailes no vārda vēzis, kas nenoliedzami vēl līdz šim ir sinonīms vārdam nāve mūsu sabiedrībā. Daudzas sievietes baidās veikt šo izmeklējumu, jo domā, ka tas ir sāpīgi, taču no tā nebūtu nav jābaidās. To apliecina arī Līga pēc veiktā krūšu mamogrāfijas izmeklējuma. Protams, ka tā izstēle, kā tas būs, un tā bija daudz lielāka, tas viss bija ļoti vienkārši. Tad bija bezsāpīgi. Tur nebija nekā no kā baidīties vai par ko satraukties. Līgai tika veikta mamogrāfija ar tomosintēzi. Tomosintēzes esamība ļauj vēl precīzāk noteikt dažādas veidojumus krūtīs. Šeit nekā slikti nav. Simpātiski. Tomosintēzes priekšrocības, salīdzinot ar standarta mamogrāfiju, ir tādas, ka viena izmeklējuma laikā var veikt gan padziļināto 3D, gan 2D izmeklēšanu. Tas palielina krūts audzēja agrīnas diagnostikas iespējas. 3D izmeklējums samazina atkārtotas mamogrāfijas nepieciešamību. Jaunākās paaudzes tomosintēzes aparāti ļauj ļoti, ļoti precīzi veikt šo diferenciālu diagnostiku un tiešām jau pamatoti norādīt tālākās indikācijas padziļinātajai izmeklēšanai vai no arī šīs te indikācijas padziļinātajai izņemšanai, no, izmeklēšanai noņemt. Vēl detalizētākai un padziļinātākai krūšu izmeklēšanai ārsts var rekomendēt veikt magnētisko rezonansi. Magnētisko rezonansi izmanto, ja iepriekšējās diagnostikas metodes nav bijušas pietiekami informatīvas vai arī, ja ir diagnosticēts krūtsvēzis. Pēc būtības, ja ir kādā no šiem te izmeklējumiem radušās aizdomas par veidojumu krūtsdziedzerī, droši vien tas nākamais solis būtu griezties pie ķirurga, kas ir specializējies krūts slimību ārstēšanā, un attiecīgi tad viņa virsvadībā jau notiek tālākā izmeklēšana, kas bieži vien tad notiek ar papildus izmeklējumiem, ar biopsijas paņemšanu un attiecīgi jau tālāk paša ārstēšanas plāna izstrādāšana un arī par šo te ārstēšanas taktiku, ko tiek izrunāts ar pašu pacientu. Pateicoties skrīninga programmām, daudzās pasaules valstīs krūtsvēzis atklāja nultajā stadijā, un pēc būtības šī te nultā stadija visbiežāk ir izmaiņas, ko konstatē tikai mamogrāfijā, bet nevar ne sataustīt, ne redzēt ultraskaņā, un tad ir jāveic tā saucamā stereotaksis biopsija. Agrāk mēs mēģinājām ar parasto koru biopsiju un stereotaktisko punkciju mamogrāfijas kontrolē, bet šī ir jauna
iespēja, kad diagnoze ir daudz precīzāka, tomēr arī saudzējošāka sievietei. Mēs paņemam konkrēti audu materiālu tieši no tās vietas, kura ir izmainīta. Un ja šī mikrokalcinātu zona ir maziņa, vai arī veidojums ir maziņš, mēs pat ar šo metodi varam šos mikrokalcinātus izņemt vai izņemt šo mazo veidojumu. Pēc procedūras mēs vienmēr atstājam, ievedam speciālu titānu skaviņu, lai mēs zinātu, kurā vietā ir bijušas izmaiņas, kā arī mēs pēc procedūras veicam šo materiālu rentgena kontroli, lai pārliecinātos, ka tiešām šie mikrokalcināti ir izņemti. Un tālāk ir darbs histologam, kas, protams, pateiks sīkāk, kādas izmaiņas, kas ir noticis ar šo sievieti. Mīļās sievietes, esiet modras, rūpējieties ne tikai par savu veselību, bet arī mammu un vecmāmiņu. Un, protams, agrīni jau izglītojiet savas meitas, lai nesaskartos ar situāciju, kad nezināšanas vai baiļu dēļ sievietes dzīvība vairs nav glābjama, īpaši gadījumos, kad vēzis ir atklāts novēloti. Būtu jāsekotē veselībai un vai kaut kāda izpaušu parādīšanās, kas būtu uzreiz jānoskaidro, jo, manuprāt, veselība tas jau ir tas dārgākais, kas jebkuram no mums ir dots. Nu, jāsaka, ka pēdējos gados tā dominējošā operācija krūts vēža gadījumā arī Latvijā ir tikai šī te audzē izņemšana un atsevišķi padusas limfmezglu izņemšana. Respektīvi procentos 60 vai pat vairāk mēs cenšamies saglabāt un saglabāt šo te krūts no vizuālu un estētisko izskatu, un līdz ar to es domāju, ka tā nav problēma, kāpēc neiet pie ārsta. Un tas varētu arī iedrošināt, ka jo ātrāk tiks atklāta problēma, jo mazāk šī ķirurģiskā iejaukšanās, jo labāk būs ilgtermiņa rezultāti. Ir lietas, kas ir obligāti jādara, un šī ir viena no tām lietām. Tas vienkārši ir jāizdara, un ko tur baidīties? Es domāju, ka sievietēm būtu jābaidās no tā, ka viņas var nomirt un neizaudzināt savus bērnus, neizbaudīt dzīvi pilnībā. Bet, ja tev ir iespēja dot aiziet, pārbaudīties un laicīgi kaut ko atklāt, ja tā ir, ja reiz ir jāatklāj, un tad arī ir iespēja daudz lielāk to izārstēt. Sievietēm ir jāapzinās, ka viņām ir jārūpējis par sevi. Līga ar priecīgu sirdi, jo ir vesela, dodas noslēguma vizītē pie dakteres Lāsmas Četvergas. Labdien, Līgu! Nu, tad esat visu kaut ko izdarījusi, visādi izmeklējumi ir veikti. Tagad mums ir jāsaliek tie punktiņi, lai saprastu, kas tad mums ir jādara tālāk. Pārskatot pāri to, kas mums tur ir izdarīts, nu, kaut vai, teiksim, runājot par to pašu vairogdziedzeri, tur tās izmaiņas ir. Bet hormonāli viņas ir, tā ka, teiksim, tas vairogdziedzeri strādā labi. Un, teiksim, taisot šo redzu sonogrāfiju, vairogdziedzerim radās papildus atradni par to, ka ir šīs limfmezglas palielināts un tika veikts papildus izmeklējums krūtīm, jo, teiksim, tas limfmezgls bija grūti izvērtējams un attiecās atbildēja vairāk vai mazāk arī par šiem te krūtas dziedzeriem, bet veicot šo te papildus izmeklējumu arī krūtīm, tur arī viss ir kārtībā, un tad arī pēc konkrēta laika, varbūt pēc 6 mēnešiem vai pēc gada ir jāveic kontrolas izmeklējums vismaz. Un arī tas vēderdogums, ko mēs apskatījāmies, kaut vai turtenīs asins analīzēs bija kaut kādas aizdomas par to, ka varētu būt kaut kādi funkcionāli, ne tikai funkcionāli traucējumi vai rēšanu saistīt, bet varētu būt kaut kāda fizioloģiska izmaiņa uztaisot šo sonogrāfiju vēderdogumam, mēs tur neko neatradām. Tas pārējais, viss ir normas robežās, bet nu, pēc kāda laika tik un tā ir jāpārkontrolē. Paldies, dakter, ka man bija iespēja veikt dažādos nozīmētos izmeklējumus. Ļoti, ļoti daudz no viņiem es veicu pirmo reizi mūžā. Tagad es zinu, ka daži būs jāatkārto. Un bez jūsu ieteikumiem noteikti es to nekad nebūtu darījusi un daudz lietas nebūtu uzzinājusi. Tā kā, jā, paldies, ka jūs veltījāt laiku man un manai veselībai. Man tas ir ļoti, ļoti svarīgi.
Kā jau būsiet pamanījuši, Līga ikdienā nēsā arī brilles, taču viņai ir kāds sen lolots sapnis – atvadīties no tām. Tādēļ raidījuma ietvaros sniedzam viņai unikālu iespēju pārbaudīt redzi, lai noteiktu, ir vai nav iespējama redzes korekcijas operācija. Tātad, Līga, jūs interesēties par operāciju, vai ne? Jā. Labi, tad sāksim ar to, vai jūs ikdienā lietojat tikai brilles vai arī kontaktlēcas? Es lietoju arī kontaktlēcas. Vienas dienas, mēneša, vienas dienas mīkstās. Jā. Pirms konstatēt, vai Līgai varēs veikt redzes korekciju, izmantojot lāzeru metodi, tiek veikta rūpīga redzes pārbaude. Taisam kreiso aci ciet un apskatīsimies. Šeit visu varam saskatīt. Labi, nosaucam apakšējo rindiņu. ZHRSL. Brillēs jūs redzat diezgan labi, tātad varam secināt, ka stabila redze. Mm-hmm. Un, izmeklējuma laikā jums ir jāskatās uz tai zilajai svītriņai pašā centrā. Un tad, kad viņa sāk griezties, jūs nedrīkstat mirkšanāt. Ja? Un šeit novērtēsim jūsu acu redzamas priekšējās virsmas, priekšējo acu struktūru, veselības stāvokli. Paskatāmies uz augšu, jā, pa kreisi. Labi. Bez korekcijas tas, ko actiņa ir spējīga redzēt, viņa redz 20%. Labi, paskatīsimies tālāk. Mm-hmm. Tātad turam rokā šo te un caur caurumiņu atrodam to punktiņu. Redzam punktiņu? Jā. Redzam punktiņu? Jā. Un tagad? Redz. Labi, labā jums ir vadošā dominējošāds. Pacientam ir emocionāli tikai jānobriest redzes korekcijas operācijai. Īpaša sagatavošanās tam nav nepieciešama, operācija ilgs 10 minūtes un rezultāts ir praktiski tūlītais. Pirmais un svarīgākais ir tas, vai acu redzene ir vesela, vai redzenes biezums ir pietiekams, lai mēs varētu ar lāzeri iedarboties un noņemt šo redzenes audus. Jo operācijas laikā redzene tiek saplānināta un jāņem vērā, cik liels ir mīnus vai kāda ir refrakcija, lai domātu, kas paliek pāri. Tā kā tas ir vissvarīgākais, redzenes biezums un vai redzene ir vesela, vai nav kaut kādas saslimšanas, vai nav kaut kādas aizdomas par saslimšanām. Komplikācija risku var ļoti samazināt, būtiski praktiski pietuvināt nulē ir veicot rūpīgi pirmsoperācijas pārbaudu un atsijā, jo tos pacientus, kuriem nav vēlams veikt, jo varbūt cilvēkiem anatomiska īpatnība dēļ, varbūt kaut kāda acu saslimšanas pēc, kad nevajadzētu veikt šīs operācijas. Ja šos kritērijus ievērot, tad arī šīs komplikācijas pietuvojas nulē. Kārtīga vizīte tas ir, protams, acu veselības pārbauda, izskatīšana gan iekšējās struktūras, gan ārējās, lai pārliecinātos, ka viss ir kārtībā, lai pārliecinātos, kāds redzene ir vesela, lai konstatētu to atbilstošāko refrakciju, nu, teiksim, mīnusu vai plusu, kas cilvēkam ir, izrunāt visas šīs lietas. Un, ja viss ir kārtībā, gan acu veselība, gan arī korekcija ir noskaidrota un atbilstoša, nu, tad, protams, cilvēks var doties uz operāciju. Mediķi novērtē, ka Līga kā paciente atbilst redzes korekcijas operācijai. Redze ir stabila, līdz ar to mēs varam cerēt uz to, ka šis rezultāts būs ilgstošs. Ja mīnus nemainīsies, ja nebūs tā, ka pēkšņi sāks kaut kas progresē, tad varbūt arī uz visu dzīvi. Tā kā ļoti piemērota operācijai un būs ļoti labs rezultāts, redzēs 100% un pat vairāk, ko mēs sagaidām. Līgas sapnis īstenosies, taču kā tas notiks, to mēs atklāsim kādā no mūsu nākamajiem raidījumiem. Saku visiem lielu paldies, ka bijāt kopā ar mums arī šajā reizē. Ikvienu sievieti mudinu veikt laicīgu pierakstu pie sava ārsta speciālista, lai veiktu krūšu veselības pārbaudi. Taču pirms no jums atvados, kā ierasts, mudinu ielūkoties jaunākajā Ievas veselības izdevuma numurā. Ievas veselībā uzzina, cik daudz D vitamīna tagad lietot un kas jādara, lai neiekaistu mieres. Vēl izlasi, kāda ir žurnāla Santa galvenās redaktoras Santas Ančas veselības atslēga un kādus preparātus viņa lieto, kad tuvojas saaugstēšanās. Mēs ar jums tiekamies jau pēc nedēļas.